Tā, mani sauc Austris Bergmanis. Nedaudz tagad varētu pastāstīt par močiem, par savu paštaisīto moci, kur sāku taisīt nu, jau 70. gados. Un tā līdz šim brīdim. Kā tev radās doma taisīt moci, piemēram, ar garu bakšu? Kāpēc? Nu, man vispār moči ir patikuši jau no, var teikt, bērnības. Un 70. Gadu sākumā atsūtīja man no Vācijas Street Chopper žurnālus, no kuriem man radās vēlme tādu uzrikti. Tajā laikā jau nebija moči ar garām dakšām, tad mēs zinām, bija ne. Jau, bija čeža, bija ižiņi un tā tālāk. Kāpēc tev radās doma taisīt moči ar garu dakšu? Tādēļ, ka tas tie Street Chopper žurnāli bija tikai ar tādiem močiem, bildēm un aprakstiem, un līdz ar to man bija vēlme tādu uztaisīt jebkurā gadījumā, un sāku taisīt uz javas. Uz javas bāzes riktēju viņu jau nu, 70. Gadu beigās, 80. Gadu sākumā. Nu, bet kas pa javu? Kādas javas bāze? 350 java, vecā 61. Gada ražojums. Java, un tad no tās es lēnām tur jaucu ārā, pārmetināju, kas ir pārmetināms, un cik bija iespējams, taisīja augšā. Nu, šo to man sagādāja pa rūpnicām un tā. Un tad... jā, nu jā, bet tajā laikā bija grūti dabūt dažādas, teiksim, materiālas. Nu, vispār, kas bija tava pirmā dakša, ko tu eksperimentēji, vai šī bija jau pirmā dakša, kuru tu uztaisīji? Nē, pirmā bija vienkārši oriģinālai dakšai pieskrūvēt pagarinājums. Nu, un līdz ar to tad uztaisīju to, un pēc tam sāku meklēt un dabūju iespēju, kur materiālu, kur man uztaisīja, kara rūpnicā vienā to pamat dakšu un pēc tam uz tās bāzes mēģināju taisīt nu, kā saka, garo dakšu paralelogramu. Nu jā, bet no kā tad, no labi, nu pirmās dakšas bija parasta dakša pagarinātā, bet tātad šī dakša, ko mēs šobrīd bildē redzam, tātad šī dakša ir kas, no kā viņa ir taisīta? Tā, pamata dakša tā ir no reaktīvo lidmašīnu šitās turbīnu asīm. Viņas ir metinātas kopā divas, jo viņas nav tik garas, kā vajadzēja. Un tad pārējo visu liku uz pamatnes un rēķināju visus leņķus un pārējo. Un visus tiltiņus un pārējo riktēju pēc rasējumu. Nu, bet tātad, nu, bet kā? Nu, kā tā ideja par paralelogramu dakšu, kāda tā ideja, teiksim, un nu, kā var zināt izmērus, cik tev vai kā tu to rēķināji? Nu, pirmkārt jau tikai no žurnāliem, kas man bija no atvest Street Chopper, un pēc tam liku uz pamatnes, skatījos, kādā leņķī ir dakša un kādā attālumā būs ritens un mērīdams to, lai būtu pareizi, lai nekrist ritens uz sāniem, ja neceltos mocis uz augšu pagriezienos, nu tad līdz ar to visu tādā veidā taisīja tālāk. Nu tātad tas nozīmē, ka ar lineālu, patiesībā ar lineālu no žurnāla vienkārši mērot, liekot uz lapas. Jā, arī tā. Uz lapas, pēc tam uz pamatnes liku rāmi un to dakšu klāt un visas tiltiņas, viss ar, kā saka, skrūvēšanu leņķos skrūvēja kopā. Nu labi, bet kur tajā laikā varēja to visu darīt? Nu tev bija pašam garāža vai kur tu to visu darīji? Tā, man bija pašam sava garāža un Rīgā, jā, nu tas ir faktiski draugam. Un
sāku jau ar to, ka atstelēni metināmais bija, jo cita nebija pie iespējas dabūt, un pēc tam vēlāk pats uzbunsturēju elektrisko metināmo ar elektrodiem, un tad turpināju ar to. Tā kā... Nu, bet tātad jūs bijāt Rīgā kaut kāda brigādīte, kaut kādi čomi, kas likās garāžā, protams, un taisīja? Jā, faktiski mēs bijām divi gabali, kas tur ņēmāmies ar šitiem močiem. Guntars Purmalis, pie kā es viņu mājās, faktiski privāti mājā taisīja. Garažiņā, nu, garažiņu varētu teikt, bija ļoti maziņa virtuves lielumā. Nu, un tā arī mēs tur darbojāmies. Nu labi, tu tagad taisīji, tu tagad sataisīji kaut kādu maketu, tu tagad tu sataisīji javu, tu ieliec dakšu, tu saliec dakšu. Kāds ir pirmais legālais vai nelegālais brauciens tajā laikā? Nu, pirmais, cik legāli tur varēja, tur nelegāls viss notika, jo braucām pirmie uz tajā laikā uz rokeru salidojumiem. Tāda bija Latvijā? Nu, tāda bija Latvijā, jā, vien divreiz gadā, rokeru atklāšana un slēgšana. Par kuriem gadiem mēs tagad jau runājam? Tas bija 80. Gada sākums, 81. 82. Gads. Tad bija tas mots tik tālu, ka varētu braukt arī pa ceļiem, brauc par Rīgu, nu, gaidīja, kuru brīdi man kāds paņems ciet, un tā. Ar visu to garo dakšu, tātad ar javiņu, jā. Ar garo dakšu braukā par Rīgu? Jā, bija izbraukts, jā, un nu, braucām bija tajā laikā uz papīra fabriku, tur Jūglas papīra fabrikā, tur mežos bija saiešana, un tad tie bija pirmie izbraucieni. Nu, tad jau sākās tā, ka bija tie oficiālie moču saiet, nu tad arī brauc uz tā, uz tiem. Nu, bet kas tajā laikā bija rokeru salidojums? Tur nebija šādi moči, kā mēs redzam, tur čoperi vai tur bija. Ne. Droši vien rokeru salidojums parastās, jā, viņas parasti. Jā, jā, nu labākā gadījumā kāds apkrāsojas bāk un vēl šo to, nu tas arī viss. Vēl gribas jautāt, kurās, kādas bija tās iestādes vai tie, nu, vai rūpnīcas, kurās tajā laikā kaut ko varēja, tātad tu pieminēji šo aviācijas, ja? Nu, kas... tas bija, Slokas ielā bija, kā saka, armijas fabrīķis, kur remontēja lidmašīnu daļas reaktīvajām lidmašīnām, un otra bija rūpnīca ar uz to. Tas, kur atkal taisīja visādas detaļas, kā saka, gan gāzmaskām un vēl visādām lietām, un tur es dabūju arī materiālus, kā saka, un arī tās saucamos gnomikus, kurus nevarēja dabūt vispār kā tādus. Nu labi, ok, dakša top, viņu vajag hromēt. Kur tajā laikā varēja hromēt? Romēt tur tai pašā kara rūpnicā, viņam bija milzīga vanna, kur varēja, nu, var teikt, gandrīz vai autiņu ielikt un nohrumēt. Tad tur man sākumā to dakšu nohrumēja, vēl šo to, nu, tiešām kvalitatīvu. Nu, un pēc tam, jau tagad jau 90. Gados, tad, nu, bija švaki vispār dabūt kaut kur atrast. Nu, bet arī, kad bija, tad, nu, taisīju tādu uz dūlo. Labi, par dakšu skaidrs, par bāku varbūt, jo bāka arī tomēr ir pieminēšanas vērta. Kas ir saistībā ar bāku? Bāka ir, nu, vecā iža, un man brālis bija tā mākslinieks, un viņš man un maniem draugiem, kam arī bija moči šitādi, bija apkrāsoja visādi veidi pēc vēlmes, mocim bāks, un tā man ir vēl ir šim brīdim, un to viņš man apkrāsoja 70. Gadu vidū. Nu, tā kā to viņš darīja, un tagad man brālēns atkal uztaisīja novelkamās tādas uzlīmes,
ko uz maču sāniem uzlīmēt, nu, lai nebūtu tikai plika krāsa. Es 85. Gadā uz saldu atvedi visu moci, ja viņu atved ar garo dakšu. Jā. Tad viņš labu laiku nostāvēja šķūlītī un ap 90. Nu, pēc 90. 90. Kaut kāds, man liekas, 95. Varētu būt, kad sākās doma par to, ka vajadzētu restaurēt, ja? Nē, nu, domāju, ka vajadzētu uztaisīt to braucam rīku bišķi kvalitatīvāk. Un bet kāpēc? Tādēļ, ka uz Javas, nu, tas jau tas ir tāds, var teikt, nu, tāds izmieklu variants tajā laikā uz to 350-nieku jau. Un tad varēja dabūt jau Ņepras motoru. Nu, man dēls dabūja Ņepras motoru, un tad es sāku visu no nulles, kā saka, taisīt rāmi vispirms, kur ieliku to motoru, un, nu, tas bija kolhoza, kā saka, darbnīcās, kur locīju rāmi, te metinā pats nopirku pusautomātu ar drāti un sāku metināt. Visu rāmi, visu, un virpoju, kur nu kurā vietā varēja dabūt iespēju ritīgi pareizi izvirpot un nofrēzēt, un tā lēnām būvēja augšā. Vēl par atgriežoties pie Javas, cik tu tālu bija nobraucis ar šo Javu, ar šo dakšu, cik tālu tu izbraukājis, vai kas bija tie, nu, uzticamākie braucieni? Nu, bija braucieni te, nu labi, par Rīgu tas būtu tā, tā uz Līgatnes galu braucu, tur pāris reizes dabūju atdot policijā, lai milicijā, lai stāv būri un izpirkt atkal ārā, nu, tā kā braucieni bijuši, bet, nu, pārāk nevarēja sprāgāt, jo... Bet arī tajā laikā bija grūti nokārtot oficiāli, lai šī dakša, lai šis motors būtu pieriģistrēts un varētu braukt. Tur vispār nevarēja pat izbraukt ārā uz ielas. Man, es biju izstūmis ārā uz ielu, lai varētu izbraukt. Miliči ieraudzīja, ka man stāv mocis, piebrauca klāt. Teica, viņš saka, ja mēs tevi redzēsim uz ceļa, tad, nu, tu, vienmēr sakot, tūlītās ņems ciet. Tad pagāja ārā skatīties, jā, jau es stūri stāv un gaida. Tā kā... Nu, un runājot par jauno projektu, tātad jaunais projektiņš šeit, tātad, ja tas tapa, ja viņa tapa Rīgā, Piņķo, Rīgā, nu, Piņķi, Piņķos, jā, tad šobrīd jaunais mots ir tapa šeit Saldus pusē, nu, par kuru droši vien arī daudz stāstīts, un es droši vien varēsim izstāstīt. Jā, kas man vēl likās interesanti arī kā puikam, ka šī... Javas ritenis, tātad, kas bija aizmugurējais Javas ritenis, tātad Javai, mēs zinām, es pieķots ritenis, bet kas bija šai Javai vēl aizmugurēja interesants? Nu, interesanti bija tas, ka, nu, vajadzēja bišķi biezāku riepu, nu, kā jau Čoper močiem, tā arī žurnālos, nu, vajadzēja, nu, ko darīt, nu, dabūja veco kārlīti, veciem kārlītiem riteni, dabūju virpotāju, kas izvirpo ārā vidu, sarēķināju, cik daudz vajadzīgi spieķi, kādā attālumā, saurbu caurumus, un spieķo iekšā. Spieķi savukārt bija, nu, no vanšu tilta, vantīm, tās stieples. Nu, vītni varēja uzgriezt vienā galā ar vienu, jā, tā kā tur vajadzēja ļoti daudz šitos vītņu griežamos, jo katrai vītnē tikai viens vītņu griežamais. Nu, bet tad sanāk, ka ceļot vanšu tiltu, kaut kādas vantas ir nonākuši pie tevīm? Nē, nu, tur viņiem atgriezumi, kā saka, bija, un tos ņēma cietu no tā arī taisīja. Tātad aizmugurējais ritens ir no kārlīšas, pieķi ir no vanšu tilta šīm stieplēm, jā? Jā, un rumba ir no Javas, tā kā tas ir, nu, tāds kopsalikums. Nu, labi, nu, tātad šis mocis bija braucams un tā tālāk, un es atceros, es kā puikos viņu skatījos un kāpām virsū krēsas, starp citu arī krēsas, tad jā, laikā bija divstāvīgs. Tas, jā, tas bija paštaisīts arī pēc tām bildēm no žurnāliem, taisīts, kā saka, no plānsiem trubām un pa virsu līmēts ar epoksīdu līmi
stikla šķiedru. Tas bija tajā laikā, Jūrmalā bija tāda laivu fabrīķis, kur dabūja to epoksīdu līmi, un no tās līmēja augšā to beņķi un taisīja. Nu, tā kā tāds variants bija arī. Nu, lūk, tu arī tu esi noskatījis žurnālā, ja? Jā, tas ir viss skatīts no žurnāla, jo no galvas tā diezgan grūti iedomāties, kā varētu kaut ko tādu uztaisīt, it sevišķi tajā laikā. Nu jā, un tad tālāk par jauno moci mēs droši vien vēl pastāstīsim sīkāk, bet tad no jaunajam mocim, kas tika veidot šeit, patiesībā ir tikai dakšu, man liekas, ne? Jā, no, tas ir no Javas, te palikusi tikai, jā, vienīgi dakša. Atspērs tās priekšējai dakšai, tas ir arī no Javas, gan priekšējās, gan pakaļējās atspērs. Jo viņas ir vajadzīgs gan uz saspiešanu, gan arī uz atlaišanu, tā kā tur ir abas divas, gan priekšējā, gan pakaļējās Javas atspērs. Nu, un par šo dakšu, tātad tajā laikā, nu, bija visādas dakšu, bet žurnālos bija šīs saucamās paralelogramu dakšas. Jā. Ja? Un tev bija doma, ka tev tieši vajag tādu? Tieši tā, ka man bija tā doma, ka tādu arī tieši vajag. Tā, un šitim mocim atkal savukārt vēl ir, kas aizmugurē ir 200 auģuka ritens ar iepu ar 205 platumā, un kādreiz bija tādi multikāri, un no tā atkal dubļbleķis. Priekšā Yamahas Motorola ritens ar diska bremzēm, tā kā aizmugurē pasāta diska bremzes, nu un tā motors ir uztaisīts uz starteri, kurbuļa nav. Šī ņepras motoram. Nu, bet starteris ir no kā? Starteris ir no čēsnieka traktora. Tā kā tas ir citur neko, tur nevar izdomāt, pieriktēt klāt, kā tikai to. Nu, un tā kā arī tas ir. Ģenerators ir no Subaru. No Subaru bija ģenerators, arī bija jāpārtais, lai viņu uzliek, jo parastais ģenerators tāds, kas bija Ņeprai nederēja ne lampām, ne arī starterim. Viņš uzreiz tur kūrās nost, ka bija jātaisa lielāks ģenerators. Rāgi ir arī pilnīgi paštaisīt, pārtaisīt, nu paštaisīt, jā, apmēr piemērot tā, lai būtu ērti braukt, nu, lai nebūtu rokas virs galvas, bet nu tā kā ir uztaisīts un. Tā, tas arī tika... Lukturīši, spoguļi, visi paštaisīti. Nē, lukturi aizmugurē ir paštaisītie. Priekšējie lukturi ir no Volvo miglas lukturiem, divi gabali, viens tuvajiem, viens tālajiem. Un laikam tā grūti spoguļi paštaisīt, jā, paši locīt. Nu, visi bleķi arī metināt un locīt paši. Reduktors. Un reduktors no motoris. Un reduktors tā kā viņam ir pārtaisīts uz ķēdi. Tad sākumā bija uz siksnu, motoru siksnu. BMW. Jā, BMW. BMW šitāti motorsiksna, zopsiksna, bet nu viņa bija pa vārgu, jo viņš mēdza pārlikt, un tad pārtaisījām ar dēlu uz ķēdi, un reduktors tika pielāgots no minerāla mēslu liedētāja. 90 grādu leņķa. Nu, tā tur varētu, tagad arī ir paštaisīts beņķis, pārtaisīts, pilnīgi paštaisīts, no mašīnām ņemts pakaļā beņķa porolons, pieslīpēts pēc izmēra, un priekšā ir tādā redzams tāds tā kā atslēgu bačoks, vai priekšā, jā. No kurienes ir šis? Nu, apakšā ir tāda atslēgu somiņa, var teikt. Tas ir no
armijas kara laika saucamās kastītes tādas, kur liek atslēgas, bet kara laikā tur it kā esot bijusi gāzmaska iekšā. Tā ka tas arī tur ir priekš atslēgām. Nu, un ir video, kur var redzēt, kā tu ar viņu brauc un pirmā startēšanas, pirmais brauciens kopumā. Kā ir, protams, ka cilvēkiem rodās jautājums, kā ir braukt ar šādu motu, kuram ir tik gara dakšu? Braukšanu, nu, bišķīti jāpierod. Bišķīti jāpierod, tā nav kā uzlicis un brauc. Otkārt viņš ir diezgan pasmaks. Pasmaks braucamais. Nu, tā kā citi saka, oj, tev vajag lidlauku, lai apgrieztos. Nē, ja tā gluži nav, uz normālu ceļu var normāli apgriezties. Ja tu sēdi virsū, ja tev jāstum pie rokas, jā, nu tad ir lielāks līkums. Bet tā apgriezties ir tīri normāli. Gan pa ceļu braucot, gan tā apgriezties. Nu, kopumā vai tavs novēlējums jauniem džekiem vai jauniem pipariem, kas grib kādreiz ķūnēt kaut kādas močus un paši taisīt, vai tas ir to vērts un vai to vajag? Nu, vai vajag, tas ir pēc paša vēlmes, bet ķūnēt tas milzīgi un tagad prasītu tādu naudu, ka, nu, diez vai gribēs tādu ķēparī, ja, nu, taisīt visu pats, nu, tad agrāk bija tā, ka pie viena jāaizskrien, jālūdzās, lai uztaisa to, lai izvirpo to, lai vēl to izdara. Un ja pašam nav tādas īpašas sajēgas, nu tad nezinu, vai tas ir to vērts. Nu, šobrīd arī daudz ko var nopirkt gatavu, un mēs redzam triciklus un visu kaut ko, teiksim, kopumā tad viss ir nopērkams. Bet tajā laikā tad ņemot Latvijas močus, pieņemsim 80. Gada sākumā, nu, tev bija visgarākā, tavam mocim bija visgarākā dakša, visapgleznotākā bāka un tā tālāk, ja? Nu, tā viņš ir arī tagad. Tagad ir kopējais garums pašreizajā mocim 3,20 m. Tā kā pabraukt var, nu, grūti ir par grantēto ceļu pabraukt, jeb kā apmeņainu ceļu, jo, nu, garums dara savu un tur ir jāuzmanās. Pa asfaltu jau braukt ir ideāli. Brālis to bāku apgleznoja arī tur vēl kādiem trijiem, četriem no mūsu bariņa zēniem. Bet kas ir tavs brālis? Tā, man brālis bija, kā saka, mākslinieks, karikatūris, kurš, nu, zīmēja bildes dadzim tajā laikā. Tad taisīja bildes un mammas grāmatām, tēva grāmatām. Vācolodas grāmatām, jā, un arī piestrādāja, kā saka, citur, kur vajadzēja ar zīmēšanu. Viņš vairāk bija uz tādu surrealistisko variantu zīmēšanu. Nu, paldies brālim, kā saka, par viņa darbiem, jā, jo viņa darbus piemēna vēl jau tagad. Paldies brālim Viesturam Bergmanim, nu, par viņa darbiem un viņa, kā saka, padarīto.